Tas ir mans sirdsdarbs un visa dzīve. Tā teica krīzes centra Valdardzes sociālā darbniece Indra Priede. Ikdienā viņa strādā ar vardarbībā cietušiem bērniem un ģimenēm. Nu, šis darbs novērtēts arī valsts mērogā. Labklājības ministrijas konkursā viņa atzīta par labāko nominācijā iedzīvotāju izvirzītais nevalstiskā sektora sociālais darbinieks un stāsta Vidzemes televīzija. Vairākus gadus strādājusi medmāsu sarodā, vēlāk cietumā par sociālo darbinieci, bet nu jau 12. Gadu šī amata pienākums Indra Priede veic krīzes centrā Valdardze, kur strādā ar vardarbībā cietušiem bērniem un ģimenēm. Speciālisti atzīst, ka darbs ir ļoti smags, jo vardarbības gadījumu skaits pieaug, turklāt tie ir arvien smagāki un sarežģītāki. Lai arī pieredzes bagāža uzkrāta pamatīga, Indra uzsver, sociālajiem darbiniekam jāmācās visa mūža garumā, sekojot līdzi laikam un sabiedrības vajadzībām. Galvenais, kas ir jāprot, iejusties tā otra cilvēka ādā. Jā, un tas nav nemaz tik viegli. Gan ar mamām strādāt, gan ar bērniem. Kādreiz nolaisties līdz tam pusaudžu līmenim, jā, lai to vispār ar viņu dabūtu kontaktu. Protams, visas zināšanas prasmes, kā rīkoties dažādās situācijās. Indra gan teica, ka pats svarīgākais sociālajā darbā ir komanda. To Valdardzē sauc par lielāko vērtību. Centrs darbojas jau 13 gadus, nodrošinot sociālo rehabilitāciju vardarbībā cietušajiem, kā arī veicot izglītojošu un preventīvo darbu. Ik gadu tur nonāk vidēji 300 cilvēku, lielākoties bērni. Viņu skaudrie dzīves stāsti neatstāja vienaldzīgas un gādzīst speciālisti. Tikt galā ar emocionālo slodzi nereti ir visgrūtākais. Indra ir, viņa patiešām ir cilvēks, kurš var strādāt ļoti paaugstinātos psihoemocionālos tādos apstākļos, kad viņi vienmēr saglabā šo mieru un šo stabilitāti un arī tādā paaugstinātās krīzes situācijās, kad ir jāstrādā, tad viņi ir ļoti liels balsts. Un viņi ļoti ievēro šīs profesionālās kompetences robežas. Viņi pilnīgs komandas lietas, viņi saka, ko tad es jau neko, bez sociālās darbinieks ir tas, kas saredz. Viņš redz šo te gadījumu kopumā, viņš piesaista šo speciālistu un tā ir ļoti, ļoti liela atbildība. Tas galvenais novērtējums jau ir tie paši bērni un tie vecāki. Ja? Kad tādi smaidīgi iet mājās un ir savas lietas sakārtojuši un saka paldies, ka esam palīdzējuši. Nu, tas ir tas galvenais, domāju, novērtējums. Santa Baumana, Mareks Ēķis, Vidzemes televīzija.